Jauniešu diena Talsos šogad pulcēja 23 jauniešu organizācijas no 9 Latvijas novadiem. Šogad jauniešu komandas sportoja olimpisko spēļu stilā. Šogad jauniešu diena tika aizvadīta ar nosaukumu Uzstarta. Katru gadu cita tēma, uzdevumi, bet nemainīgs moto. Kopā esam, darām, varam bez alkohola un citām apreibinošām vielām. Jau no paša rīta Talsu sporta halli piepildīja pozitīvo, atraktīvo un radošo jauniešu pūļi. Pirms sportiskajām aktivitātēm jauniešu diena sākās ar organizāciju dišparādi. Šogad jauniešu dienas dalībniekiem bija jāsagatavo mājas darbi, un viens no tiem bija jāizveido un jāprezentē sava komanda uz skatuves. Priekšnesumus komandas varēja veidot brīvā stilā. Komandā mājas darbs bija sagatavot priekšnesumu par konkrētiem, iesaistot iekšā divus vārdus, radošais vārds un sporta veids, piemēram, pogainis izplikni lēcējs, ja, maģiskas bowlings. Un otrs mājas darbs viņiem bija sagatavot savu reklāmas plakātu, kurā jāiekļauj sauklis, jāiekļauj savus moto, jāiekļauj kontaktinformāciju un, protams, arī piesaistot tos pašus divus izlozētos radošos vārdus, izstāstīt par to, ko organizācija dara, un tā, lai pieejot pie šīs reklāmas sienas, ja es tomēr izlasot uz plakāta piemēram, Virbu jauniešu organizācija impulss, lai es varu arī saprast pilnīgi kā svešs skatītājs, kas ir šīs organizācijas mērķi, uzdevumi, kādi viņas galvenās aktivitātes. Protams, vienā plakāta lapā tas nav viegli izdarāms tā, lai būtu interesanti, vizuāli radoši un arī tomēr, lai būtu tas saturs ielikts. Visu šo pasākumu uzraudzīja un vērtēja Talsu novada jaunatnes lietu konsultatīvās padomes locekļi, kuriem bija sagatavots vērtēšanas protokols, pēc kura tad arī tika vērtēta katras komandas sagatavotība, radošums un originalitāte. No 23 organizācijām pēc žūrijas vērtējuma labākās tika atzītas 6 organizācijas. Pēc dalībnieku priekšnesumiem tālāk jau sekoja sportiskās aktivitātes. Šogad sakarā ar to, kad vasarā būs olimpiskās spēles, mums viss notiek sportiskā stilā. Aktivitātēs ir dažādi ar sportu saistīti uzdevumi, piemēram, aktivitāte riteņbraukšana jauniešiem ir ar ķēru jāizved pa trasi, savus komandas biedrs. Un viņi dodas papu un pildu visus šos dažādos uzdevumus. Vispār šogad, man liekas, ir ļoti veiksmīgi. Arī tieši skaita ziņā varbūt mēs esam mazāk nekā iepriekšējos gados, bet veiksmīgi ir tas, ka ja mēs būtu vairāk, būtu ļoti grūti nodrošināt šo aktivitāti, jo diezgan daudz vietas aizņem katru aktivitāti, jo tur ir lēkāšanas, tur ir ar ķerām jābrauc, tur jau vajag lielu platību. Ja iepriekšējos gados dalībniekiem pašiem bija jāizdomā dažāda veida uzdevumus, kurus pildīja pārējie dalībnieki, tad šogad par sporta disciplīnām bija parūpējušies starpnovadu apvienības TAS S radošās darba grupas jaunieši, un par šādām pārmaiņām arī priecīgi bija paši dalībnieki. Ļoti interesanti ir izdomāt uzdevumi. Mums arī daudz patika no pārējām organizācijām priekšnesumi. Bija tiešām ļoti interesanti un katram bija savādāka pieeja. Tam viņa priekšnesumam, jo tēmas bija diezgan grūtas. Mums pašiem bija renesanse un šahs, ko bija diezgan no sākumā grūti apvienot, bet beigās mums pašiem liekas, ka diezgan veiksmīgi sanāca. Man ļoti patīk, tāpēc, ka šogad ir kaut kas cits, kaut kas savādāks, kā paši organizatori mums rīkoja spēles. Jo divus iepriekšējos gadus sanās tā, ka katrai grupai pašiem vajadzēja rīkot, taisīt spēles un izklaidēt pārējos. Bet šogad to dara paši organizatori. Man liekas, ka šeit ir ļoti jauka atmosfēra, visi tie cilvēki ir ļoti draudzīgi. Un viņi ir ļoti motivēti, manuprāt, jo ja viņi šeit piedalās, tad viņi šeit nebūtu. Un jā, tas man ļoti patīk, kad jaunieši ir motivēti. Sestdien tika paziņoti arī starpnovadu konkursa labākā jauniešu organizācija rezultāti. Finālā startēja 7 Talsu, Dundagas, Mērsraga un Rojas novada jauniešu organizācijas un skolēnu pašpārvaldes. Konkursa tēma bija atšķirīgais, īpašais, oriģinālais manā organizācijā. Konkursa mērķis bija veicināt jauniešu organizāciju un skolēnu pašpārvaldžu attīstību un sadarbību, kā arī iepazīties un popularizēt labāko jauniešu organizāciju un skolēnu pašpārvaldes valžu darbu Talsu, Rojas, Mērsraga un Dundagas novados. Noteikumi ir mainīgi katru gadu, un šogad mēs mazliet atvieglojām, varbūt pat neatvieglojām, bet varbūt pat mazliet sarežģījām šo uzdevumu, ka viņiem bija jāiesniedz 2 rekomendācijas no viņu sadarbības organizācijām. Tas nozīmē, ka bija jāiet pie saviem sadarbības partneriem un jālūdz uzrakstīt labu rekomendāciju, kurā vērtēja tieši šo ieguldījumu sabiedrībā, ko viņi dzīves pilnveidošanā un vietējā sabiedrībā, ko viņi dara tieši jaunieši. Un
vēl bija uzdevums viņiem atrast savu īpašo atšķirīgo oriģinālo šajās savās organizācijās un veidot prezentāciju par to. Pēc sportiskajām aktivitātēm un rezultātu paziņošanas jauniešu diena turpinājās ar jauno vokālistu konkursu NOC 2016 grupas Laika suns koncertu un noslēgumā sakoja ballīte kopā ar DJ Tomu Grēviņu, Simona Antaļka, Terēza Matisone, Talsu televīzija.